trešdien, 7. jūlijā, Daugavpils Olimpiskajā centrā norisinājās pēdējās pasaules čempionāta basketbolā U19 spēles. Pārējās fināla spēles notiks Rīgā. Pēdējā spēle Olimpiskajā centrā ar mūsu valsts vienības piedalīšanos bija cīņa pret Senegālas komandu, kurā latvieši tomēr piekāpās ar rezultātu 44-57. Neskatoties uz spēļu rezultātiem, Daugavpilī šīs prestižās sacensības kļuva par unikālu pieredzi čempionāta organizēšanā un sadarbībā ar pasaules līmeņa federāciju. Čempionāta grupas posma nobeigumā Olimpiskā centra vadība atzīmēja, ka tik nopietns sporta pasākums mūsu pilsētā nav bijis jau vairākus gadus un ir liela vēlme saņemt šādu pieredzi pēc iespējas biežāk. Gatavošanās čempionātam norisinājās veiksmīgi un dialogs ar FIBA bija skaidrs un atklāts. Lai gan skatītāju klātbūtne tribīnēs bija atļauta tikai pāris dienas pirms spēļu sākuma, vēlāk līdzjutēju skaits pieauga. Uz spēlēm ieradās arī daudzi sporta skauti, kas meklē jaunus talantus. Līdztekus lieliskajai pieredzei pēc U19 pasaules čempionāta Daugavpils Olimpiskajā centrā paliks arī jauns, augstas kvalitātes laukuma segums, uzlabota rezultātu tablo sistēma un basketbola vairogi ar 24 sekundžu taimeri. Turklāt tika atjaunotas arī ģērbtuves. Pasaules basketbola čempionāts ir parādījis, ka Daugavpils pilsēta var un ir gatava rīkot augstākā līmeņa sacensības, tostarp arī COVID-19 pandēmijas apstākļos, kas ievērojami sarežģīja šo uzdevumu. Pilns sacensību saraksts un nākamo čempionāta spēļu grafiks Rīgas Olimpiskajā centrā atrodams oficiālajā FIBA portālā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.